Re, viss ēters ir te! Telpu sliktā stāvokļa un neatbilstīga drošības apstākļu dēļ kopš vasaras sākuma uz nenoteiktu laiku apturēta valsts policijas Valmieras iecirkņa īslaicīgās aizturēšanas izolatora darbība. Aizturētie tiek nogādāti Cēsu iecirknī. Lai gan valsts policijas Vidzemes reģiona pārvalde atzīst, ka tas nerada apgrūtinājums, tomēr pauž cerību ne tikai par jauna izolatoru, bet arī jauna iecirkņa izveidi un vairāk Vidzemes televīzija. Vidzemes reģionā ir 7 īslaicīgās aizturēšanas izolatori. No tiem šobrīd strādā 3 – Cēsīs, Gulbenē un Madonā. Darbinieku trūkuma dēļ uz laiku darbība apturēta Limbažos, savukārt Alūksnē, Valkā un Valmierā neatbilstoša tehniskā stāvokļa dēļ. Valsts policijas Vidzemes reģiona pārvaldes priekšnieks Imants Mitrušenko, izrādot Valmieras iecirkņa īslaicīgās aizturēšanas vietu, atzīst, ka telpas ir sliktā stāvoklī un radīja nepatiku nevien aizturētajiem, bet arī pašiem darbiniekiem. Šis te izolators viņš ir būvēts padomju laikos un, protams, kad atbilstoši tā laika prasībām, tendencēm un iespējām, līdz ar ko ir grūti izpildīt tā likuma prasības, kas pašlaik ir spēkā. Piemēram, šobrīd vienam ieslodzītajam ir jānodrošina 4 kvadrātmetru platība. Lai to ieviestu Valmieras izolatorā, būtu jānojauc sienas, kā rezultātā samazinātos arī vietu skaits. Telpas ilgstoši arī nav remontētas. Pat kanalizācija šeit tika ierīkota vien 2010. Gadā. Neefektīvas ventilācijas sistēmas dēļ vēl joprojām telpās ir nepatīkama smaka. Šādas situācijas rašanās iemesls nepietiekams finansē. Savukārt, lai ielgušās problēmas novērstu, šā gada budžetā papildu līdzekļu arī nav. Tāpēc šobrīd aizturētie tiek nogādāti Cēsu iecirknī. Savukārt, Cēsu iecirknī īslaicīgās aizturēšanas vietā pirms dažiem gadiem tika veikta rekonstrukcija, to pielāgojot Eiropas Savienības prasībām. Cēsu izolatorā šobrīd ir 17 vietas, un aizturētie tiek vēsti no Limbažu, Valkas un Valmieras apkalpojamajām teritorijām. Ja gadījumā, piemēram, mums izolators būs pilns, tad minētās personas tiks no attiecīgiem iecirkņiem tiks arī menedžēta vešanai uz Gulbenu vai uz Madonu. Ja? Līdz ar to šajā gadījumā problēmas es nesaskatu ar kaut kādu, piemēram, vietu neesamību. Ja? Piemēram, ja vienā izolatorā nav vietas, tad attiecīgi viņi būs citā vietā. Lai arī šī brīža sistēmā problēmas nav ne Valmieras, ne Cēsu iecirkņu pusē, tomēr Vidzemes reģiona pārvaldes priekšnieks atzīst, ka īslaicīgās aizturēšanas vieta reģiona centrā ir nepieciešama. Šajā gadījumā iespējams arī ir jādomā par jauna izolatoru veidošanu, varbūt pat jaunā iecirknī, kas starp citu tika plānots jau pirms krīzes 2009. Gadā, bet vēl joprojām nav realizēts. Ilanda Bržīnska, Emats Maskovskis, Mārtiņš Balka, Vidzemes televīzija.